valstī. O, izlaidums jau gandrīz klāt, bet uzvalsts vēl nav. Man ir perfekts rītājums priekš jums. Un tas būtu... Uzvalsts. Zilā krāsā! Krāsā! Krāsā jūs zinājot! Jā, tikai, nu, kurs man arī tā kā vajadzētu. Nu, ideāli. Lūdzu, parādiet. Varat arī pielēkt? O, ideāli. Tieturēt. Dar kā uzlieta. Tad ņemat, jā? Jā, ņemu. Varbūt jums kaut arī otra kurpe? Jūs laikam lasāt domas. Ar karti drīkst norēķināties. Protu. Lūdzu. Paldies.